Ar svinīgām uzrunām un lentas griešanu Jēkabpils novada biržos tika atklāts akciju sabiedrības Latvenergo saules parks. Par godu savai 85 gadu jubilejai šogad koncerns plāno izbūvēt saules elektrostacijas ar kopumā 100 megavatu jaudu, bet biržos esošā ir lielākā Latvenergo saules elektrostacija Latvijā un Baltijā, kas aizņem gandrīz 15 hektāru lielu teritoriju. Šeit ir vairāk kā 17 tūkstoši paneļu, tātad kopējā jauda uzstādītā jauda ir 11,7 megavati, savukārt pieslēguma jauda ir 9,9 megavati. Patiesībā Latvijā šobrīd uz vienas rokas pirkstiem ir saskaitāms to parku daudzums, kuriem pieslēguma jauda pārsniec 5 megavatus, tā kā šis patiesi ir liels parks. Plānots, ka saules elektrostacija saražos 10 tūkstošus megavatstundu gadā, un tas ir pietiekami, lai aptuveni pusgadu spētu nodrošināt elektroenerģiju Jēkabpilī. Visa biržos saražotā saules enerģija nonāks tīklā un tālāk uz mājsaimniecībām. Viens no saules parku veidošanas mērķiem ir palielināt enerģētisko neatkarību, un ekonomikas ministrijā uzsver, ka tas pozitīvi ietekmē arī elektroenerģijas cenas. Nekas nepalīdz vairāk uzņēmējiem un iedzīvotājiem kā tas, ka tu zini, ka tev nebūs milzīgie lēcieni, kā bija tas 22. Gadā ar 4000 eiro par megavatu. Jo vairāk mums būs savas jaudas, jo mazāki būs iespējamība, ka šāds scenārija vispār kādreiz spēs piepildīties. Un to mēs arī labi redzam mūsu rēķinos šobrīd. Jā, ir kādi kāpumiņi, bet vidēji šī cena turās diezgan stabili. Biržu saules parka teritorijas sagatavošanas darbus veica vietējais uzņēmums, izmantojot novada karjerā iegūtus izējmateriālus. Savukārt citu būdarbu veikšanai tika piesaistīts vietējais darba spēks. Arī teritorijas uzturēšanai tiek izmantoti vietējie resursi. Par to, lai zāle nepārauktu un neaizēnotu paneļus, rūpējas Aitas no 20 km attālumā esošās zemnieku saimniecības Bitāni. Šitain atrodas tāt Latvijas Tumšgales šķirnes Aitas, 24 Aitas, un viņas ganīsies tik ilgi, kamēr viņām būs ko ēst. Tad, kad nebūs ēst, tad es viņus vedīšu atkal uz citiem ganību laukiem. Šitain ir tas, kad viņām ir ēna, un viņas var ganīties visu dienu. Saule viņām nepatīk, un te viņas zem tiem paneļu ēnojam mierīgi var ganīties. Ja Aitas paneļiem neko nenodarīs, tad es domāju, ka tā sadarbība notiks ļoti veiksmīgi. Zaļā domāšana un zaļā pieeja visam tam, tas ļoti priecē un tiešām arī mazliet tādu lepnumu dara par to, ka varam ne tikai rūpnieciski aiztaisīt ar paneļiem platības, par ko bieži vien saņemam arī tādus pārmetumus par to, ka tagad drīz viss būs tikai šādos paneļos un nekā cita vairāk nebūs, bet varam arī attīstīt kaut kādas citas lietas. Un tas tiešām priecē, ka tieši šeit, Jēkabpils novadā, biržos, viņi ir piegājuši šim novatoriski. Latvenergo strateģiskais mērķis ir attīstīt jaunus saules parkus visā Baltijā, lai tie spētu ikdienu ar elektrību nodrošināt aptuveni 60 tūkstošus mājsaimniecību, jeb vienu desmito daļu no Latvenergo klientiem Latvijā. Biržu saules elektrostacijas izveidē ieguldīti aptuveni 6 miljoni eiro. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidustaugavas televīzija.